Jēkabpilī norisinājies seminārs par deinstitucionalizācijas projekta gaitā paveikto un turpmāk plānoto. Tajā pulcējās pašvaldību pārstāvji no Zemgales plānošanas reģiona, kā arī labklājības ministrijas pārstāvji, lai izvērtētu, kādi sabiedrībā balstīti pakalpojumi līdz šim ir izveidoti un kā veicas ar šo pakalpojumu nodrošināšanu. Mērķis mums ir redzēt, kā mums katram ir veicies, jo process ir ilgis jau gandrīz 8 gadus, kad 16. Gadā sākās projekta īstenošana. Un šobrīd mēs ieejam noslēguma fāzē un gribas redzēt tātad to paveikto, kā mums ir gājis, ko mēs esam izdarījuši un kāds ir tas nākotnes redzējums. Jo mēs uzskatām, ka šiem te pakalpojumiem ir jāturpina attīstīties, jo ne visi vēl var saņemt tos pakalpojumus, kam tas būtu nepieciešams, tāpēc ir ļoti būtiski skatīties, ko izdarījām un kas ir vēl jādara tālāk. Jēkabpilī ir izveidoti vairāki sabiedrībā balstīti pakalpojumi. Viens no tiem – daudzfunkcionālais sociālo pakalpojumu centrs Rosme, kur ir dienas aprūpes centrs pieaugušajiem ar garīga rakstura traucējumiem, kā arī bērniem ar funkcionālu rakstura traucējumiem. Tāpat ir specializētās darbnīcas. Centrs nodrošina šiem cilvēkiem saturīgu laika pavadīšanu un aprūpi, laikā, kad viņu tuvinieki ir darbā. Jēkabpilī darbojas arī grupu dzīvokļu māja cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem, kas ļauj šīm personām dzīvot neatkarīgu patstāvīgu dzīvi, vienlaikus saņemot nepieciešamo speciālistu atbalstu un palīdzību. Gan Jēkabpils novada, gan citu Zemgales novadu pašvaldību pārstāvji uzsver, ka ir jāturpina attīstīt sabiedrībā balstīti pakalpojumi cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, lai viņi varētu dzīvot pilnvērtīgāk un viņu tuvinieki varētu vairāk pievērsties savām darba gaitām. Labklājības ministrijā uzsver, ka projekts noteikti tiks turpināts. Nākotne pirmām kārtām būs vērsta uz šiem te cilvēkiem ar vissmagākajām problēmām. Tātad nākamajā plānošanas periodā būs tātad pieejams finansējums, deinstitucionalizācijas jebšu sabiedrībā balstīto pakalpojumu izveidei un nodrošināšanai ar ļoti smagiem traucējumiem, gan bērniem, gan pieaugušiem. Paredzēts, ka tie varētu būt jau esošie pakalpojumi, dienas aprūpes centri un specializētās darbnīcas, tikai pielāgoti cilvēkiem ar smagākiem veselības traucējumiem, piesaistot arī attiecīgus speciālistus. Tāpat plānots jauns pakalpojumu veids senioriem. Pašvaldībām būs iespējams izveidot senioriem ģimeniskai videi pietuvinātus mazus aprūpes centriņus, tādus, kā mēs labākajos Eiropas piemēros pazīstam. Tā kā, lai to izdarītu, jau šis un tas ir paveikts, ir tātad izstrādāts tipveida projekts, lai tas palētinātu to visu, lai katram nebūtu vēl jātērē naudiņu projektēšanai. Un domājams, ka šo rudeni jau pašvaldības konkursa kārtībā varēs pieteikties, un teiksim, iegūt šīs te tiesības projekta īstenošanai. Deinstitucionalizācijas projekts Atver sirdi Zemgalē beigsies šā gada decembrī, bet sabiedrībā balstītu pakalpojumu sniegšana turpināsies. Šo pakalpojumu galvenais mērķis, lai cilvēki ar nopietnām veselības problēmām nenonāktu ilgstošās aprūpes iestādēs, bet varētu dzīvot savās mājās un saņemt nepieciešamo atbalstu un palīdzību. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.